Čau visiem! Esmu atpakaļ, lai pastāstītu jums par to, kas tur īpašs. Šoreiz runāsim par Jāņiem. Jāņus pamatot uzskata par tradīcijām bagātākiem latviešu svētkiem. Tomēr kāda ir šo svētku vēsture un kā šīs tradīcijas ir mainījušās? Jāņu dienu, ja mēs ielūkojamies kalendārā, mēs svinam 24. jūnijā. Savukārt, dienu pirms mēs svinam Līgo svētkus, 23. jūnijā. Liecības par Jāņu svinēšanu jau atrodamas 16. Gadsimtā. Tā laika hronikas vēsta, ka cilvēki pie Jāņu gunīm pa visu lielo zemi ar lielu prieku danco, dzied un lēkā. Bet daudz ticamākas ziņas par Jāņu svinēšanu nāk no 19. Gadsimta. Kad varam atrast liecības, ka vasaras laikā Daugavmalā rīkot ziedu un zāļu tirgus. Par Jāņu svinību popularitāti liecina arī tautas dziesmas, jo var atrast vairāk nekā 40 tūkstoši Jāņu dziesmu jeb līgotņu. Jāņiem kā ikvieniem svētkiem ir savas tradīcijas un savi svētku elementi. Jāņu zāļu plūkšana, dziedāšana un Jāņu vainaga pīšana. Tāpat arī Jāņos bija svarīgi dedzināt jāņuguni, kas simbolizē gaismas pārnešanu uz nākamo saules gadu. Un, protams, kur tad bez Jāņu galda? Kas, ja tā palūkotos, nav mainījies pēdējo 100 gadu laikā? Jo arī tagad Jāņu mielasta daļa ir gan siers, gan pīrāgi, gan alus, bet pēdējās 10 gadēs svētku galdu arī papildina šašliks. Tomēr nevienmēr Jāņi ir bijuši svēti, kurus ir atļauts svinēt. Padomju okupācijas laikā Jāņu tradīcijas tika pasludinātas par laikam neatbilstošām. Un svētku svinētāji tika saukti par degradētiem sabiedrības elementiem. Padomju vara dažādos veidos centās izmainīt Jāņu tradīcijas, pat izmainot tautas dziesmu vārdus. Kas tur rūca, kas tur dāda pašā ceļa vidiņā? Kolhoznieki līgoda brauca ar saviem moskvičiem. Savukārt 20. Gadsimta 60. Gados, kad viens no Latvijas padomju varas vadītājiem bija Arvīds Pelše, Jāņi kļuva par aizliegtu tematu. No latviešu valodas centās izskaust vārdus līgo un Jāņi. Pat Jāņogas nedrīkstēja saukt par Jāņogām, bet gan par sarkanajām upenēm. Kādēļ tā? Padomju vara ļoti baidījās, ka Jāņi ir pārāk latviski svētki. Un ka šo svētku svinēšana var apdraudēt padomju tradīciju nostiprināšanu sabiedrībā. Tomēr latvieši turpināja svinēt šos svētkus pat tad, kad vara to nosodīja. Pirmkārt, tā ir interese. Tas, kas man interesē, pat cik mūsu tā grupa visi bija tādu vēsturisko ievirs, tad viena, protams, lieta arī bez vēstures, tā ir folklora. Nu, tā kā būtībā viena no diezgan liela nozīme man tā ir. Tas ir tas, par ko es interesējos. Tas ir izprast savas saknes, ja tā var teikt, no kurienes tu esi nācis, kā ir apmērā dzīvojuši tava senči, kā viņi redzējuši pasauli, kā tas ir bijis senos laikos. Man liekas, folklori tieši to palīdz izprast. Tādas interpretācijas jau notiek, bet viņas, protams, ka nav dabiski. Tas dzīves veids mums ir mainījies un jā, ja kam tas interesē, protams, ka tas ir ļoti labi. Pats galvenais šī jautājumā, man liekas, ir tas, ka tās tradīcijas ir saglabājušās caur, un viņas ir apzinātas. Un tā sapratne un apzināšana, ka tie svētki ir palikuši, viņi nav iznīcinājušies, izzuduši caur gadsimtiem, tas ir tāds svarīgākais pats. Vienalga apakšā šā vai tā senais slānis ir palicies, tas ļoti labi ir. Jā. Nu, lūk, tādi ir tie visvairāk svinētie latviešu svētki vasarā. Priecīgus Jāņus!